Latvijas hokeja čempionāta sastāvā fināla spēle norisinājās Kurbada ledus hallē. Sērijā rezultāts 3-2 Mogo komandas labājam Mogo. Šodien Kurbada hallē uzvar, tad viņi kļūst par Latvijas čempioniem. Mainiekiem Kurbadam nebija kur atkāpties, bet spēle labāk iesāka tieši Mogo hokejs. Šeit arī vārtu guvums Kārlim Ozoliņam, bet tiesneši pēc tam skatījās video atkārtojumu un Uldis Čalpa tika neatļauts kavēts, tāpēc arī vārtu guvums neieskaitīts. Vēl aizvien 0 pret 0 daudz spēka cīņas. Bet pēdējā minūtē pāris sekundes pirms pirmās trešdaļas beigām kļūdās Henrijs Sanču un Mārcis Zembergs gūst vārtus pēc teicamas Laura Ranceva piespēles tur no vārtu tuvuma. Nepiedodama kļūda šeit Henrijam Ančam. Otrajā trešdaļā arī daudz spēka spēles un īpaši pret Kasparu Saulvieti izcēlās vairāk spēka paņēmieni. Jānis Spruktam izgājiens vienatnē gandrīz ar Henriju Anču, bet nespēja pārspēt. Jānis Sprukts, Henrijs Anču, Uldis Čalpars spēlēja ļoti labā līmenī, bet ne šajā epizodē, kad Kaspars Saulietis otrā perioda izskaņā ar pamatīgu šķēlienu no tālienas pārspēja Uldi Čalpu un izlīdzina rezultātu 1-1. Trešajā periodā ļoti daudz iespējas tiešām Mogo hokejistiem. Viņi šajā spēlē 60 minūšu laikā izdarīja 48 metienus pa Čalpas vārtiem. Liels pārsvars tiešām. Trešajā periodā bija Mogo hokejistēm, bet vārds viņi neguva trešajā periodā un bija jāspēlē papildu laiks. Mārtiņam Cipulim radās jau pirmais moments jau uzreiz pašā pagarinājuma sākumā, pēc tam Gricinska metiens gar vārtiem, bet mērķi tomēr nesasniedz. Un tad pienāca šis moments, kad Kārlis Ozoliņš saņēma teicamu piespēli vārtu priekšā un Liepājnieks Mogo sastāvā gūst uzvaras vārtus un Mogo kļūst par Latvijas 2019. Gada čempioni. Teicams metiens vārtu devītniekā Kārlim Ozoliņam. Jā, spēles sākumā neieskaitīja Kārļa Ozoliņa šo te vārtu guvumu. Tiesnešs šeit gan nevar neieskaitīt tādu vārtu guvumu. Un uzvaras ripas autors ir Kārlis Ozoliņš. Un Mogo otro reizi vēsturē kļūst par Latvijas čempionu vienību. Pirmo reizi viņi to paveica 2015. Gadā. Kaspars Saulvieti atzina par sērijas labāko spēlētāju, jeb MVP. Viņš saņēma arī īpašu balvu kā labākais spēlētājs no Kurbadam. Kurbadam ir jāsamierinās šoreiz ar sudraba medaļām. Trešo reizi pēc kārtas čempionātā Kurbadam neizdevās uzvarēt šoreiz otrā vietā. Rikards Mārenis saņem medaļu no Girta Ankipāna. Viņš arī sezonu aizvadīja Rīgas Dinamo tieši Girta Ankipāna vadībā. Un Igors Smirnovs, Mogo hokeja komandas galvenais treneris, pirmo reizi kļūst par Latvijas čempionu. Un lūk arī 23 kg smagais kaus. Renārs Demiters, Mogo komandas kapteinis, arī palīdz savai komandai svinēt un paceļ virs galvas šo te hokeja kausu.